Šis ir pieci. Šajā vakarā pie mums ciemos arī mūsu draugi no Fonda Viegli. Esiet sveicināti, labvakar! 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 Pie mums Ārta Platāts un Jānis Strapcāns. Jā! Ārta jau ir bijusi šeit pilnīgā vakarā. Jāni, mēs tev apsveicam to pirmo reizi. Jā! Pilnīgā vakarā, es esmu pirmo reizi aizsnīm. Tu zini, kas ir jādara pirmo reizi pilnīgā vakarā? Lūdzu, neko tādu. Nu, sakai. Nē, mēs tev vienkārši mēģinām samulsināt, lai arī izvilināt, varbūt zinātu. Jā, tieši tā. Dziesma beigās. kaut kas jādzied. Vai jānodejo? Vai arī jānodejo? Kā tev vērtāk? Ok, ja es liektu foršu dziesmu, es foršu dejoju. Paskatīsimies. Pamēģināsim izdarīt visu maksimāli labi. Fonds Viegli vienā brīdī neatpūšās. Es atceros, Arta pirms brīža bija, pirms kādu laiku jau bija pie mūsu viesos. Kā tad veicās tajā fizikas pavasarī? Man liekas, ka brīnišķīgi veicās. Viss izdevās? Izdevās. Mums bija labs pasākums Cēsīs. Noslēgums 10 komandām no Latvijas. Patiesībā sanāk, bija pārklāts visas Latvijas reģions un noskaidrojumu uzvarētājs. Un var teikt, ka Le Grande finālē ir noticis un mums jūnija beigās bija arī fizikas pavasara nometne, kas bija tā kā šī projekta noslēguma pasākums. Nu tā, tas arī ir izdarīts, ir apmierināti visi un man liekas, tur sanāca tā, ka bija tad fizikas pavasara nometne plus vēl izmēģinājām iedvesmas programmu. Kas mums par ko es vēlāk arī nedaudz pastāstīšu. Ļoti labi, es saku, vai bija arī diskotēka beigās balle visiem fiziķiem, kas bija ieradušies uz nometni? Kāda dziesma vai deja? Tur viss kaut kas bija kopā, vai varbūt netika, diskotēka tajā izpratnē, bet muzicēšana tur bija. Ļoti labi. Galvenais, lai sirds arī tiek apmierināt no visām iespējamajām pusēm. Mūzika jau tāda ir. Jānis jau varētu tagad daudz un tikt stāstīt par mūziku un vispār jau, bet šajā vakarā mēs mēģināsim trāpīt vairāk uz tām slēdēm, par kurām mums šeit ir jārunā visvairāk. Es redzu, man priekšā rakstīts, ka šis ir viena burvīga pasākuma pilota sezonas gads Ziedoņu muzejs. Pastāstiet sīkāk, kas gal galā tas tāds ir. Nu, Ziedoņu muzejs ir ceļš noslēpumaini, bet, ja godīgi, tad šis ir pirmais gads, pirmā vasara, kad tas, ko Imants Ziedonis atstāja kā vēlējumu, ka viņš vēlas muzeju, kas nav muzejs, bet kas ir vieta, kur cilvēki attīsta sevi, tā ir vieta jaunradei, tad šo te mēs esam visu pavasari briedinājuši un šobrīd ejam tautās, aicinam ciemos interesentus, jauniešus, vecākus, jauniešus kopā ar vecākiem, kopā ar vecvecākiem. Un uzņēmējuši aicinam. Un drīz būs arī kino vakar, tā kā tāds plašs spektrs tajā visā piedāvājumā. Man priekšā rakstīts, ka jaunrada pie Lojas upes. Izvērtējums un atziņas. Dokumentālā filma Imants Ziedoņš Dzirnakmeņi. Epifānija zem Niedru jumta, jeb Ziedoņu vasaras mājas izzināšana. Tas izklausās pēc kaut baigi foršā plāna. Kā jūs nācāt klajā ar šādu te ideju? Tad, kad iedomājieties, muzejs, vārds muzejs, kas jums nāk prātā? Nu, muzejs eksponāti, viss kaut kāds lietas. Tu staigā un skaties uz lietām. Ir gids, varbūt tev ir digitālais gids, kur tev ir aplikācija, ka tu ieeji uzreiz muzejā iekšā, tu pieeji pie kādas vietas, tur notrigerējās un tev pēkšņi telefons sāk vibrēt un sāk, hei, šis ir tas un tas. Apmēram tā. Nu, lūk, un tas ir viss tieši tas, kas nebūs. Jā, un tas ir tas, kas nebūs, un tas, ko Imants Ziedonis nevēlējās, lai viņa muzejā tas būtu kaut kas pilnīgi citādāks. Un tad mēs domājām, prātojām, aicinājām ciemos draugus, paši piedalījām, mums bija radošās nometnes, un tad sapratām, ka ir jārada vide apstākļi cilvēkiem, lai viņi tā kā caur Ziedoni sevi nedaudz atrastu. Un tad tur, tas, ko tu minēji, tās programmas sastāvdaļas ir tās smuki salipinātas kopā. Un varu teikt, ka atsauksmes, kas šobrīd nāk no cilvēkiem, ir ļoti labas un cilvēki atveras. Cilvēki priecājas par 3 stundu vienkārši pazušanu kaut kur. Nevis kaut kur, bet Murjāņos. es gribēju prasīt tiem cilvēkiem, kur nezinu, kur ir Ziedoņu muzejs. Atrašanās vieta ir Murjāņi. Nu, patiesībā tā atbilde ir divas daļas. Jā, šobrīd Ziedoņu muzejs mājo Murjāņos. Otra atbildes daļa ir tāda, ka Ziedoņu muzejs, kā es teicu, ir ceļš un var atrasties jebkur.
līdzīgi kā fizikas pavasaris, par ko es stāstīju pavasarī, tas arī ir viens no Ziedoņa muzeja pasākumiem. Un tāds arī tas uzstādījums, ka Ziedoņa muzejs ir nu, tāds tā kā dažādu pasākumu kopums, kas, tad, kā es teicu, tur iedvesmo, attīsta un maina cilvēku skatījumu vienam uz otru, uz pasauli. Un tas notiek visu augustu, ja mēs pareizi saprotam? Šitai atvērto durvidienas, ja tā var nosaukt, jā. Tas ir visu, nē, 29. Tagad ir un 29. Augusts un 6. Septembris, kad mēs gaidām vēl ciemos. Un tad kinovakars sāksies 21. Augustā. Bet pirms tam tu teici, ka Ziedoņa muzejs ir ceļš, tātad tas nozīmē, ka tomēr visu augustu un vēl bija šī pēc tam. Ja cilvēks visu ir bijis, ja cilvēks ir, ja cilvēks ir aizbraucis uz Murjāņiem un iepazinies ar visu, ko fonds viegli piedāvā sadarbībā ar Imantu Ziedoņa ideju, tad izmainās uz visu dzīvi cilvēks un pēc tam tiešām kaut kas labs notiek. Nu, mums kā ir jāpagaid kādu laiku. Atsauksmes jāgaid, vai ne? Jā. Nu, es domāju, ka tas atkarīgs, protams, pašam no katra paša. Piemēram, ja tu aizbrauc ekskursijā vai tu aizbrauc kaut kādā nebijušā vietā, tu jau arī par tajā vēl dzīvo, vai tu noskaties superīgu filmu, tu arī vēl, man vismaz es varu nedēļu dzīvoties tajā sajūtā. Un es ļoti ceru, un es arī visiem tiem, kuri pie mums brauks, un jauniešiem un vecākiem novēlu, ka tā sajūta nepāriet. 29. augusts ir tagad tuvākais brīdis, kad to var izdarīt. Cikos gadījumā, ja tagad uzreiz jāņem ārā ir jāpieraksta, kas un kā. Ir jāpieraksta. Trīs opcijas. Labi. Pulkstens 10, pulkstens 2 un pulkstens 6. Un tad ir, mūsu mājaslapā var atrast pieteikumu anketu, kur var izvēlēties tātad vai nu 29. augusts vai 6. septembrs. Attiecīgi atzīmēt arī laiku, kad un tad tur ieplānot un doties. Sestdien vai svētdien? Nu jā, tā ir sestdien. Sanāk tā. Sestdien? Sestdien ir 29. Un sastais ir svētdienā. Jā. Jūs esat skatījušies laika prognozes tam visam? Vai tomēr tas nav vai svarīgi? Vai nav svarīgi, kā izskatās laiks? Samulsiena. Viss kārtībā. Pilnīgā vakarā tā notiek. Mēs mēģinam. Nu, var secināt, ka droši vien muzejs baudāms arī lietu un protams, Netflix. Tas mainās. Piemēram, ir daudz patīkamāk to darīt labā laikā, un, jo aktivitātes notiek ne tikai Ziedoņa mājā, un par to es tad epifānija zem niedru jumta, tas tā ir iespēja ielūkoties mājā, par ko tik daudz ir dzirdējuši, un interesanti, kas tad tur ir. Un arī pie Lojas upes Jaunradi. Jā. Pastāsti cikā, ko tas nozīmē. Jaunradi pie Lojas upes. Izklausās diezgan patīkami, bet ko mēs tur darīsim? Nu, visus noslēpumus nedrīkst atklāt. Tad jau nebūs... Kaut nedaudz. Man liekas, svarīgi pateikt, sākumā ir tā, kā es par saku, atvēršanās. Cilvēks aizbrauc tur un saprot, ka nebūs tā kā parasti. Tad ir iepazīšanās ar sevi caur Ziedoni. Un tad cilvēks ir gatavs doties pie Lojas upes vai dabā un jaunredīt. Un ir metode, ka cilvēks saka, oj, nē, bet es neesmu dzējnieks, rakstnieks. Nē, man šitās lietas nē. Muļķības. Katrs var un mēs palīdzēsim ar kādām metodēm šo te radošumu. Izvilināt tieši tā, jo pirms tam būs tiks apskatīta māja, vēl būs cits aktivitātes, kas nu, tā kā iekurbulē tā, ka tev varētu gribēties to darīt ļoti. Klau, kā būs ar fonds viegli mūziķu sastāvu, Jāni, vai jūs un visi pārējie arī būsiet tur 29. un 6. septembrī? Tu, Jāni, būsi? Es nezinu par pārējiem, es centīšos būt, un es jau pie katra teikuma, ko Ārti jau pateica, kaut ko piemetināt par to vietu, kas ir tiešām ļoti īpaša, jo man liekas visi, cilvēt, nav noslēpums, ka gan Murjāņi ir, gan tas viss reģions ir tāds auriski spēcīgs, ja, un tā māja, un viss tā apkārtne, un daba, viņa atstāja iespaidu, un mēs tikko tur labu laiciņu pavadījām, varbūt par to mēs parunāsim varbūt vēl pēc brīža, un es noteikti iesaku visiem, kam ir iespēja aizbraukt tur un vienkārši to sajust.
Nu tā, bet ja 29. sastais galīgi nē, nu tad ir kinovakari. Pastāsti par kinovakariem. Kas tur būs? Kāda ir programma? Mēs zinām, ka būs dokumentālā filmī mācs Ziedonis un Dzirnakmeņi. Tas ir tajā 29. sastajā. Un tad tur ir cits films. Vēl kaut kas, jā? Un tad citu par filmu runājot, ja man Ziedonis Dzirnakmeņi, tā ir pilnīgi jauna filma, kas plašākai publikai nav pieejama tikai Ziedoņa muzejā. Tad ekskluzivitāte, ļoti labi. Jā, protams. Ļoti labi. Un tur ir stāsts par to, kā... Māja ir tapus, kā, ko Imants Ziedonis par to saka, un par, arī par Ziedoņu muzeju, to ideju arī ir stāsts. Tā kā pēc tam visiem viss ir skaidrs. Ok, bet par filmu vakariem tagad gan atgriežoties pie sākotnējā. Ko mēs varēsim vērot filmu vakaros, un kad gal galā ir tie filmu vakari? Jā. Tagad būs mazā reklāma. Pateicoties Valsts kultūra kapitāla fondam, mums bija iespēja šādi te kino vakars rīkot, un tad izdomājam, ka ir pieci piekdienas pēc kārtas, kad mēs Murjaņos aicinām kaimiņus, draugus, visus interesentus skatīties Imants Ziedoņa veidots vai iedvesmots filmas. Un izrādās, tās ir Tā nav viena, tās nav divas, bet tās ir vairāk kā 10. Wow! Jā. Cik ilgi jūs meklējāt un kā jūs atradāt viņas? Mums tālākā nāca Nacionālā kinocentra speciālisti, kur zināja, kuras var rādīt, kādās, kā kombinēt kopā. Un tad, nu, mums tāds sarakstiņš tika atlasīts, iedots, un tad mēs ar to tad arī dalīsimies... attiecīgojos datumos, ko es varbūt tagad uzreiz var nosaukt, vai ne? Īstenībā, tas būtu ļoti patīkami, jā. Nu tā. Tad tu pierakstam 21. augusts, 28. augusts, 4. septembris, 11. septembris un 18. septembris. Un, ja mēs pareizi saprotam, kinovakar notiks ārā? Tieši tā. Zem klājas debesis? Jā. Brīnišķīgajā Murjāņu dārzā, un tad... Tāda būs droši vien superīgi idilliska brīvdabas kino nakts. Un, nav tā, ka nav paredzēts tikai kino, bet katru no tiem piekdienas vakariem būs arī viesis, un, kas ir piemeklēts vai tāds iedomāts atbilstoši tajai filmē, kas būs. Nu, piemēram, atklāsim kino vakaru, to grafiku ar filmes Esmu latvietis. Varbūt jūs esat dzirdējuši tādu? Nosaukums ir dzirdēts, jā. Nu, lūk. Un viesis, vakar viesis būs Artūrs Irbe. Artūrs Irbe? Jā. Wow! Jā. Viens no fonda viegli dibinātājiem. Jā. Wow, Magnus spēcīgi. Jau skrien. Spēcīgi. Man ir Washington's Capitals rip, kurai vajadzētu uzlikt autogrāfijas. Lūk, tikai viņu vārds ar treneris tur. Jā, viņu tur varēs sastapt. Un tā doma ir tāda, ka mēs, kad ierodoties uz kino vakaru sākumā, ir iespēja arī apskatīt apkārtni, pabūt dabā tajā vietā, kas tik ļoti iedvesmojā Ziedoni. Un tad ir saruna ar vakaru viesi, par ko vadīs mūsu Eva. Un izprašņās par gan par filmas kontekstu, gan par dzīvi un tā. Un tad ir filma. Un tad mēs noskatāmies filmu un beigās visi kopā dodamies kur nu kurais. Vai vēl var uzkavēties uz paladziņiem, uz sedziņām, malkot garšīgas dzērienas, iekos kādu sieriņu? Jā, mums būs arī cienāsim ar pašceptiem cepumiem. Perfekt. Kurš būs tas, kurš ceps cepums? Tas arī man gribas uzreiz zināt. Cepuma radošais direktors. Jā, Eva Ikstenai Strapcānai bija ļoti jauka Instagram bilde, kur viņa bija atbildīga kādā rītā par brokastīm, bet par tām brokastīm mēs parunāsim nedaudz vēlāk. Tūdaļ pat arī Renārs Kaupers būs dzirdams Latvijas Radio 5. Kanālā ar mazā bilžu Ramīti, ar to kompozīciju pēc šīs te. Mēs turpinām sarunu ar fonda viegli jauniešiem šokar, kur ir Jānis Strapcāns un Arts Platāts, un viņi mums stāst par Ziedoņu muzeju un visām aktivitātēm, kuras būs sastopams tur, un cilvēki, kur būs sastopams tur. Murjāņos. Tieši tā. Šis ir pieci. No Renāra Kaupera atpakaļ pie fonda viegli. Renārs jau arī fonds viegli bišķīt, vai ne? Kā tur ir? Cik ir liela loma Renāram Kauperam? Viņš jau pats nepateiks nekad dzīvē, cik tad viņš ir milzīgs fondā viegli. Mēs viņu saucam par radošo direktoru. No, ka viņam ir vizītkarte? Nav. Bet tas tā. Man liekas, ka vispār uz to visu var pastīties kaut kādā ziņā arī tā, ka mēs visi esam kaut kādā savā ziņā tādi kā nu, domino kauliņi, tas domino efekts strādā, un man liekas, tur tie impulsi visu laiku mainās, un katrs kaut kādā brīdī, kā teikt, es nezinu, uzmirdz vai savā vietā vai laikā,
un uz ko visi, uz kāds cits reiz kā pavalkās vai pieslēdzās un kaut kā atspoguļojās un tamlīdzīgi. Tā kā, jā, jā. Nu. Principā, mēs katrs darām to, kas mums vislabāk sanāk. Par tiem cepumiem runājot un par ēst gatavošanu. Kuram tad vislabāk? No fonda viegli sanāk? Kuram sanāk labākie cepumi? Kuram ir tā īstā recepte? Kurai vislabāk sanāca? Oi, cepumi. Vispār es gribu pateikt, ja man būtu tā, nu, man šobrīd ir tā iespēja, ja, uznība, ja, tā fonda viela komanda, ja, es vienkārši, es neesmu labā komanda redzējis, vispār visādā ziņā, gan tā it kā saucamā radošā, un arī tā komanda, kas radoši izpilda tādas tehniskākas lietas jau, jā, nu, mums tikko bija tāda nometnīte, ja, tā Murjāņa mājā, tā īpašajā vietā, un jā, nu, tur mūs lutināja vienkārši, nu, nereāli, vienkārši katru dienu bija jauni cepumiņi un izcelt vienu ir neiespējami, jo vienkārši katrs pēc katru bija tāds, ka labāk nevar. Runājot par ēšanu Murjāņos, vai tas ir īpašs process tur Ziedoņmājā? Nu, bez tā jau, protams, nekur, jā, nu. Es domāju, jā, vienmēr, man liekas, ir tā, kad atbrauc kāds jau bez maz gaida jau ar kaut ko paši ceptu vai atplastām rokām un ar kaut ko pacienāt. Tas tā gan vienmēr ir, jā. Instagramā sekojot īstajiem cilvēkiem varēja redzēt, ka tu rēd un spēlē. Brokastu maiņa, kas gatavo brokastis. Jā, tur bija sadalīts katru dienu, bet bija atbildīgais. Jā, mums bija katru, tad 5 dienas pēc kārtas 5 dāmas gatavoja visdienēs. Nu tā, tad brokastis pusdienas vakariņš, un tad katru mēģināja izdomāt kaut ko, nu tādu, lai iepriec pārsteigt. Un tas izdevās. Jā. Zēnu un vispārējie priecīgi, vai ne? Nu, bez šovām. Protams, katrs arī viesis, kurš atbrauc kādā dienā, tas ir bez mums kā neeksīts likums, kad atved arī kaut kādu gardumiņu. Tā kā, jā, par to visu nevar sūdzēties nemaz. Un vērojot īsto cilvēku Instagram profilus, varēja saprast, ka tur notiek kaut kas tāds, kas... Kas nav arī, nu, ne tikai ēšana. Ko mēs arī lielu prieku gaidām, es redzēju. Kā man šeit Goran Gor bija tās cilvēks, kurš bija ielīdz tādā tā kā alā, vai varbūt es tagad maldos? Māris alā, jūdenī ar ģitāru. Tas bija Jānis, kurš bija ielīdz. Tas bija esi alā tieši. Jā, tas bija tu. Jā, bet tur bija arī tādi brīži, ka tur bija traki brīži vispār tajā nometnī. Nu, tādi neprātīgie brīži, nevaldāmie brīži, kad man liekas, ka visi, kas bija nometnē, bija ielīduši tajā alā. To varbūt vēl īstie cilvēki nav ielikuši īstajos kontos, bet tas viss ir piefiksēts. Un tas nozīmē, ka jūs tur ierakstījāt mūziku. Tas ir tas, uz ko es visu laiku vedinu. Ir tā lielā, labā prieka vēsts vispār, ar ko es eju pasaulē un ar ko es esmu šodien šokar šeit arī. Jā, tas ir noticis abrīnojumā laikā un vietā, 5 dienās. Man liekas, bez maz tā kā no zila gaisa cilvēks, nu labi, sanāk kopā un rada kaut ko tādu, ar ko es tik ļoti gribētu palīties jau tūdaļu sitienu, bet tas vēl šobrīd nav iespējams. Un kad būs iespējams? Deviņas. Jā, kad būs iespējams? Kad būs iespējams? Novembrī. Novembrī mēs jau būsim, mūs varēs priecēt mūziku mūsu ausis. Jā, tieši tā, un man liekas, tas ir īstais laiks, kad parasti Ziemassvētku āmens gatavo un domā par to procesu, un tad arī varēs, ka tas būs iesildījis koncertus, kas būs... Jau tradicionāli. Tradicionāli, jā. Jau 5. gadu. Jā. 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 Lekam 13, 14, 15, jā, tie datumi bija. Decembris, kad būs tradicionālie viegli koncerti un ar jauno materiālu. Sakiet, lūdzu, cik kompozīcijas būs albumā iekļauts un kā sauks albumu? Ha, ļoti labi jautājumi, vai konkrēti. Nu, ir aizdoma, ka kompozīcijas būs 12. Es nemaldos, pirmajā albumā bija 10, 2, 11 un loģiski šajā vajadzētu būt 12. Bet nosaukums, lai paliek mazais noslēpumiņš vēl. Labi. Bet versijas esot. Spekulācijām laiks ir sācies tieši tagad. Mēs turpinot pilnīgi vakar gribam tomēr noskaidrot vēl sīkāk. Vai ir kāds jauns mākslinieks pievienojies fondam viegli? Kāds, kurš vēl nav spēlējis ar fondu viegli? Jā, drīkst visu to tur klāsterēt vaļā, tad ir arī jaunumi kaut kādi, jā, kurus agrāk varbūt... nebūs redzēti viegli sastāvā vai koncertos vai kādā dziesmā, bet tāda dziesma viena pilnīgi noteikti ir. Es saku domāt, kur tā ir? Ir. Jūs mums mēģināt tā apvārdot? Jūs mums apvārdot. Labi, nu, jā, mums Raimunds Tiguls tur ir kādā kompozīcijā, ir Laima Jansone kādā kompozīcijā, un vēl kāds ārzemuzīķis arī, tā kā, jā. Un arī kāds dejotājs, kurš dzied?
varbūt mēs arī varam mēģināt izvilināt vēl šādu tādu informāciju. Varbūt kāds mūziķis, kurš spēlē sev pazīstamus un zināmus instrumentus, dara kaut ko vēl klāt, vēl kaut ko tādu, citu. Ko nekad nav darījis. Tieši tā. Renārs Kaupers, piemēram, ir iesits plakstiņas kādā galā. Labprāt, šis jau ir tas viegli fenomens, ja tā varētu teikt. Nu, ka, ja tā varētu teikt, visi tā kā dara visu. Un tur nav tā, ka... jā, es esmu ģitārists un es esmu taustiņnieks un esmu akordionists šajā grupā. Nu, tur tiešām katrs tur ir iesits kaut kādu kociņu vai glāzīti vai iedziedājis kaut ko... Jā. Un arī pusdienu radošā komanda tika padziedāt un kaut bez ko šaubām, paspēlēt. Bez šaubām, tradicionālais viegli korīts arī dzen būs. Vai sitot glāzītes, nevien glāzīti nesaplīs? Man liekas, ka nesaplīs, bet viņas tur ir diezgan daudz vispār varēs dzirdēt, jā. Un kā ir ierakstīt mūziku brīvā dabā? Šis Latvijā nav pārāk bieži pieņemta praksa, kad materiāli ieraksta brīvā dabā pie dabas krūtas alās, ūdeņos un kur tik vēl nē, kur murjāņos, kur, es domāju, mežā jūs arī to darījāt, turpat pļaviņā, vēl viss kaut kādās iespējams viedās. Kā tas ir, kur mainās tā esence tajā visā pasākumā? Kas ir citādāk? Jā, nu vispār jāsaka godīgi, ka es jau tāds skeptiskais pēc dabas, ja man likās no sākuma pirmais albums skaidrs, tur sanāk kopā kaut kādi kosmonauti un kaut ko tur sarada un te nu viņš ir, kāds ir tāds ir. Otrais nāca jau, man liekas jau ar kaut kādu lielāku, es nezinu, svaru varbūt es teiktu, ar lielāku jau koncentrēšanos un nezinu tāda, iedziļināšanos tekstā un kaut kā tādu tamlīdzīgi to teksta iznešanu laukā caur tām dziesmām. Un tas otrais albums arī mums bija tāds, tas bija Rīmanta aiziešanas gads un vēl visās tādas lietas notika. Līdz ar to viņš bija savā esencē un sajūtā. Tad par šo albumu man likās, nu, man bija tāds reāli bailes tikai. Nu, lai tikai mēs, nezinu, neatkārtojamies, jā, vai priekš kam tu tur vajag to un tamlīdzīgi. Bet... Tagad, kāda bija tā nedēļa, es jums nevaru izstāstīt, vienkārši, kā tur tas viss notikās, tad ir tā, ka vienkārši, nu, tur pazūd viss vienkārši, ja, tur vienkārši pieslēdzās tam, es nezinu, tam brīnumam, kas tur notiek tajā viegli kombinācijā, tajā cilvēku, tajā, nezinu, enerģijā un tajā vieglumā, ja. Un kāds bija jautājums? kā ir darīt to brīvā dabā? Kā ir tā kā brīvā dabā? Es jau izstāstīju tie nainiņi. Jā, droši. Tad ir nakts, nu ir tumšs. Un viena dziesma tika ierakstīta vietā, kur atradās klētiņa. Un man liekas, tā ir vienkārši tāda, nu, prātam neatvairam lieta, ka nu, mēs sakam, patiesībā mēs ierakstījām klētiņā, jo nekas jau nemainās ir. Laikšņo ir deves un tur dzied un ir, mēs skatāmies un es skatījos un tas ir tāds wow mirklis, ka tu redzi kā top dziesma un patiesībā visapkārt dabu piedalās cilvēki atbalstu rīkšķis un vienreiz, divreiz, desmit reizes un man liekas tas bija ļoti īpaši. Jā, nu tā ir, arī mēs nonācam pie tā trešā albuma, viņš tiešām atšķirās ar to, ka viņš ir tas ir ierakstīts, nu tiešām zem klājas debes visās, manprāt, iespējamās vietās ap šīm Efanijas zinakmeņu mājām. Tiešām i Lois upītē reāli ieraksts notika, viss vada tika un viss nonests lejā, tur brīnišķīgā tāda klīns, tur ir tāda ala, arī tur, protams, tika ierakstīts, tad ir pāri upītē uz tāds tā kā bez maz kādas saliņas, tad tur tiešām laukā dziesma par zvaigznēm tika tiešām ierakstīts zvaigžņotā naktī un tālīdzīgi tas šaims un īpašums, manuprāt, būs arī sadzirdams tāpat kā visas pārējās dabas iespējamās skaņas, kas tur bija ar visām nakts skaņām, ar upes čalām un vispārējo. Man ir klusas un pamatotas aizdomas, ka trešais albums būs kas vairāk kā vienkārši albums. No tā stāstītā, ko jūs stāstat šobrīd. No uzburtās ainas. Absolūti. Es domāju, ka bija arī cilvēki ieradušies un kuri vēro no malas tie, kas varbūt nav saistīti ar fondu viegli, bet vietā ie no murjāņiem nāca skatīties, vēroju, ko jūs tur darat. Kas tās par skaņām? Jā, ja kāds klausās no viņiem, tad es uzreiz jau gribētu atvainoties. Lai gan mums ir mākslu brīnišķīgas attiecības un atbalsts no apkārt esošajiem, bet bija, protams, naktis, ka, nezinu, pusnaktī vienkārši reāli akordeons iet pilnā katuškā, ja, un tiek ierakstīts.
izlikts laukā, pagalmā un tam līdzīgi. Bet jā. Es biju ciemos pie viņiem aizgājis, manuprāt, ceturtdienu un aprunāties ar tuvējiem un esot tā klausījušies ar interesi jau klusinājuši, piemēram, pie brokastu galda dzird, ka skan kaut kas ģitāru. Klusu. Dziesma beidzās. Dziesma beidzās, neturpinās, bet tā kā viņi to pieņem un arī patīk un gaida ar interesi albumu. Nu, burvīgi. Par to milzīgs prieks par fondu viegla aktivitātēm. Noslēgumā mēs vēlreiz varētu atsvaidzināt atmiņā to, par ko mēs ar tevi sākām Marta runāt pirms brīdiņa. Par muzeju. Tieši tā. Par kino vakariem. Kur var meklēt informāciju gadījumā, ja kādam ļoti interesē pavisam sīk un skaidri izlasīt visu? Pavisam visu var izlasīt fondu viegla mājaslapā fondsviegla.lv. Tur arī pieteikšanās anketa elektroniskā atvērtai durvju dienai vai apmeklējumam un būs arī sīkāk, smalkāk informācija. Teju rītdien skatieties vai sekojot līdzi, vēl nesekojiet sociālajos tīklos fondam viegli, tad tur noteikti būs visa informācija par datumiem, par filmām, ko skatīsimies un par viesiem, ar kuriem runāsimies. Gan Facebookā, gan Twitterī to varēs arī dzen iegūt informāciju un apstrādāt savā galvā un izdomāt, kurš tad ir tas datums, uz kur mēs lielāko prieku labprāt dotos. Paldies milzīgs jums abiem diviem, ka veltījāt savu laiku. Paldies par aicinājumu. Paldies jums. Paldies, ka izstāstījāt. Un man ir aizdoms, ka mēs tik tiešām tur arī kādā vakarā satiksimies. Gaidam. Ciemos. Paldies Jānim, paldies Artēm. Atā. Lai viss foršs. Tu klausies 5 LV.